Re, viss ēters ir te! Jau vairāk nekā nedēļu karš notiek arī kibertelpā. Starptautiskais hakeru grupējums Anonymous paziņojis, ka tā kolektīvs oficiāli rīko kiberkaru pret Krievijas valdību un arī pret Baltkrieviju. Vai un kā darbības virtuālajā vidē ietekmē notikumus reālajā dzīvē? To jautāšu kiberdrošības pētniekam, Elektronikas un datorzinātņu institūta kiberfizikālo sistēmu laboratorijas zinātniskajam asistentam Kirilam Solovjevam. Sveicināts, Solovjev kungs, paldies, ka pievienojaties mums. Pagājušajā nedēļā ir bijušas bloķētas Kremļa, arī vairāku Krievijas ministriju interneta vietnes. Tās ir tās pamanāmākās akcijas. Krievijas kanālos ir skanējusi ukraiņu mūzika. Kā jūs vērtējat šīs pirmās dienas, pirmo nedēļu šajā kiberkarā? Ko tas mums liecina? Par ko mēs esam varbūt jaunu uzzinājuši? Mēs noteikti gaidījām, ka kiberkarš īpaši sākotnējā fāzē būs stipri aktīvāks, stipri redzamāks, varbūt stipri agresīvāks, īpaši, teiksim, pirms tika izšauts pirmās raķetes. Tur mēs kļūdījāmies, to mēs neredzējām. Tāpat varbūt liela daļa pasaules īsti negaidīja, ka tik liela hakeru aktivitāte ar Ukrainu nesaistīta, tieši nesaistīta hakeru aktivitāte būs šajā kiberkarā Ukrainas pusē. Bet, ja tā padomā, tad hakeri ideāli vienmēr ir par brīvību, par anarhiju, par brīvību pat no savas valdības. Ja, un protams, ja tā ir vēl cita valdība, kas nāk virsū, ir saprotams, ka arī šis Anonymous grupējums ir pievienojies. Šajā informācijas karā mums arī tikko drošības pētnieks teica, Krievija ir klājies, varbūt nevis necerēt, bet pārsteidzoši slikti. Ko tas mums liecina? Vai Krievija tiešām nebija gatava šādiem kiberuzbrukumiem? Aizsardzības ziņā, cik labi Krievija, teiksim, spēj sevi aizsargāt, man nav labs priekšstats. Man ir sajūta, ka tiešām viņi varēja sagatavoties stipri labāk. Jā, jo tomēr tas, ko mēs redzam publiski, un to ir svarīgi saprast, mēs redzam uzbrukumus lielākoties nemilitārai infrastruktūrai. Jā, tai skaitā un ļoti lielā mērā vairākums tās no tām ir valdības lapas, bet viņas nav tieši saistītas, teiksim, ar militārām aktivitātēm, ar militāro komandu struktūru. Un tur arī nekāda liela gatavošanās Krievijas pusē netika novērota, un tāpēc tie uzbrukumi arī izdodas. Bet nevajag novērtēt ne ukraiņu IT nozare, ne ukraiņu hakers, ne arī visu rietumu hakers par zemu. Ja? Viņi noteikti uzbruk arī militāriem mērķiem, vienkārši tie nav mērķi, tās nav misijas, par kurām mēs varam lasīt Twitterī. Twitterī mēs redzam, ka tāda vai šāda Krievijas valdības lapa nav pieejama. Twitteris, Facebooks ir bloķēti, lielie televīzijas kanāli. Vai Krievijas iedzīvotājiem, droši vien tiem, kas ļoti grib, ir šobrīd iespēja piekļūt šai objektīvai informācijai no ārpasaules? Teiksim tā, informācija, kas ir manā rīcībā, liecina, ka atlikušie kanāli ir mobilie tālruņi. Tātad cilvēki, kam ir paziņas radi rietumos, viņiem ir iespēja joprojām zvanīt, joprojām ar viņiem runāt un šādā veidā komunicēt. Tāpat daudz dažādas šīs te čatu programmas tā saucamās. Es neesmu pagaidām dzirdējis, ka ir bloķētas populārākās čatu programmas tādas kā Telegram, Signal un tam līdzīgi. Tā kā tas būtu tas ceļš, tas individuālās ceļš arī tas, uz ko dažādi aktīvisti aicina individuālā kārtā šobrīd informēt Krievijas iedzīvotājus. Tāpat aktīvisti ir izveidojuši interesantu internetu lapu, nepateikšu adresi tagad no galvas, bet šajā internetu lapā ir iespējams dabūt kaut kādu nejaušu Krievijas mobila telefonu numuru un nokapēt šo numuru un tekstu un nosūtīt tekstu par notiekošo Krievijā iepriekš sagatavot tekstu nejaušam par notiekošu Ukrainu atvainojot nejaušam Krievijas telefonu numuram. Vai tas ir tiek darīts, jūsuprāt, un strādā? Noteikti. Es redzu, ka cilvēki piedalās. Es esmu arī dzirdējis no citiem IT entuziastiem, teiksim, ieteikumu, kāpēc nevarat uztaisīt, ka tas notiek automātiski. Un, protams, to var automatizēt, bet jāsaprot, ka valsts līmenī, tāda valsts kā Krievija, to pēc kāda brīža bloķēs. Ja? Tāpēc, ja mēs skatāmies ilgtermiņā, tad tāda aktivitāte, kur to sūta pa īstam cilvēks no sava telefona, no visas pasaules cilvēka to sūta no saviem īstiem numuriem, tā ir, viņi ir ļoti noteikti noturīgāka. Lai gan varbūt pirmajā fāzē es personīgi izvēlētos tomēr automatizēti masveidā izsūtīt Krievijas izdotēm šādas ziņas. Varbūt dažas aiziet.
Vai mēs zinām, kas ir šie galvenie spēlētāji kiberkarā? Šobrīd droši vien šī hakeru apvienība Anonymous nav vienīgie. Vai šādā karā iesaistās arī spēcdienesti? Noteikti iesaistās spēcdienesti. Ja mēs sākam ar Ukrainas pusi, Ukrainas pusē, saprotams, ir jābūt armijai vismaz vienā, ja ne vairākām struktūrām, kas ar šo strādā dienestos, dažādos dienestos noteikti ir struktūras. Jā. No privātā sektora es personīgi pazīstu vismaz divus Ukraiņu IT uzņēmumus, kas ir izveidojuši apkārt sev savākuši tādas kā hakeru grupējumus šobrīd šajā krīzes situācijā, tas ir saprotams. Ja mūsu zemi mēģinātu atņemt, droši vien arī mans uzņēmums, kas strādā ar nu, teiksim, tādu legālo hakošanu, mēs arī būtu spiesti pāriet uz tādu ļoti, nu, varbūt ētiski apšaubām, bet noteikti patriotiskām aktivitātēm. Un, protams, ir arī nu, šis te Anonymous grupējums, kurš ir šobrīd pieslējies Ukrainas pusē, viņš gan, es domāju, ka vairāk nodarbojas tieši ar šo te, nu, teiksim, Krievijas morāles graušana, ja, kaut kāda neērtība radīšana, kaut kāda mājaslapu atslēgšana. Krievijas pusē, protams, arī ir diezgan daudz šo spēlētā. Protams, ir spēcdienesti, ja, FSB, GRU, droši vien citi spēcdienesti, bet Krievijas pusē es īpaši gribētu uzsvērt, pētnieki jau sen runā par baumām, ka Krievijas pusē ir tāds neoficiāls vai varbūt oficiāls darījums starp kriminālajām aprindām IT jomā un savukārt šiem spēcdienestiem. Tātad tās baumas, un es uzsveru, tās, protams, ir šajā fāzē baumas, ir tādas, ka Krievijas iekšlietu dienesti, viņi cenšās, teiksim, neaiztikt un nesodīt un nearestēt noziedzniekus, kas izkrāp naudu, šifrē datorus un tā tālāk, un pretī viņi sagaida, teiksim, ka tādās situācijās kā šī, tad šie cilvēku resursi būs pieejami valsts vajadzībām. Vai mēs varam noskaidrot, cik daudz šie Krievu dienesti ir cietuši karā, vai šī ir informācija, ko mēs varam iegūt tieši? Es domāju, ka mēs to nevaram iegūt, jo tātad nu, šie te hakeri, kuru uzdevums ir savākt kaut kādu informāciju, vai teiksim, izmainīt kādu informāciju, vai ir arī hakeru vienības pasaulē, kur uzdevums ir ilgstoši atrasties ienaidnieku sistēmās nepamanītiem. Ja? Viņu uzdevums visu šo grupējumu uzdevums ir nebūt pamanāmiem. Līdz ar to mēs ne tikai, nu, es domāju, tā publika nevar šobrīd pateikt, vai pētnieki nevar pateikt, kādi ir zaudējumi, mēs pat nevaram pateikt, kādas aktivitātes notiek, ko dara Ukraiņi, ko dara Krievi. Vēl ļoti īsi varbūt nobeigumā CERT.LV ir brīdinājis, ka ir pieaudzis arī kiberuzbrukumu skaits Latvijā. Ko Latvijas nu, tādam parastam internet lietotājam būtu jāzina? Nu, šobrīd tas banālais ieteikums ir pārliecināties, ka jums ir normāla paraļu sistēma. Citiem vārdiem sakot, atrodiet tos savus svarīgos kontus, 1, 2, 3, kas jums ir, pārliecināties, ka katram ir sava parola un ka tā parola ir pietiekami gara. Es personīgi rekomendēju teikumus. Viņus ir daudz vieglāk atcerēties teikumus ar atstarpēm nekā kaut kādas ķeburus un tādas īsās parolas. Jums būs garāka parola, viņam būs drošāka. Pašas domāts teikums. Un, protams, otrais faktors. Atnāk SMS vai atnāk uz aplikāciju paziņojums, ja kāds mēģina ielgoties jūsu kontā. Teiksim, tādam iedzīvotājiem tas ir primārais, jo, protams, šādi uzbrukumi neizbēgam kaut kādā brīdī var skart arī Latvijas iedzīvotājus. Liels paldies jums, Solovjev kungs. Sarunājos ar kiberdrošības ekspertu Kirilu Solovjevu.